Mēs parunāsim par to, kas notiks karstajā nedēļas nogalē Bauskā, starp citu. Bauskā daudz skaistu pasākumu notiek. Lindas pusē, dzimtajā. Dzimtajā tā ir? Nu, tā var teikt. Ne tikai jaunības dienas. Nu, Bauščinieki zina ne tikai Lindu Krūmiņu, bet Bauščinieki zina arī Vivat Kurlandi. Tas ir festivāls, ja tā var teikt, kas atspoguļo Kurzemes Zemgales hercogu laika mūziku. Labrīt, un šī festivāla pārstāja Labrīt. Mums studijā. Pievienojušies Laura Šarova, festivāla Vivat Kurlandi producente, Ancis Bētiņš, tenors. Labrīt. Labrīt. Un Mauro Pinčiarolli. Pareizi? Es atvaru. Was it right? Yeah. Good morning. Labrīt. Good morning. Lautists ir mums pievienojušies studijā. Šis festivāls nenotiek pirmo reizi, un tas ir raksturīgs ar to, ka netiek izmantot nekādi skaņas pastiprinoši elementi no mūsdienu pasaules. Tas notiek sveču gaismā un var iejusties laikā, kas, nu, un arī vēsturiskās kur neviens no mums vairs neatceras pirms daudziem simtiem gadu. Absolūti. Mums ir iespēja pārcelties vismaz 400 gadus atpakaļ, un tā ir iespēja arī tātad festivāls notiek pilnīgi bez jebkādiem pastiprinātājiem un, piemēram, pirmās dienas vakarā pulkstens 20.00 Bauskas kultūras centrā būs iespēja redzēt divus uzvedumus, tātad Monteverdi un Karissimi uzvedumus operiskas ainas būtībā, un tad būtībā tā sajūta ir tāda, cilvēks atnāk uz vienkārši kultūras namu. Un tad, no tā brīža, kad atverās zāles durvis, ir pilnīgi tums un tikai sveces. Un mūziķi ir tērpušies tā laika tērpos, mums ir vēsturiskie instrumenti, mūs apmāca žestus, pareizus vēsturiskos, vārds sakot, tā visa aina ir tiešām tā kā ar laiku mašīnu pārceļoties. Koncerti notiks arī Bauskas pilī un arī Bauskas Svētā Gara baznīcā. Jā, Bauskas Svētā Gara baznīcā mums ir noteikti īpašs koncerts, jo tā ir iespēja jaunajiem talantiem, tātad gan Latvijas mūzikas akadēmijas senās mūzikas katedras studentiem sevi pirmo reizi, iespējams pirmo reizi parādīt, un tur mēs gan nedaudz atejam no saviem tādiem principiem, jo būtībā festivāls ir par viduslaikiem, par renesansu un par agrīno baroku. Tad attiecīgi šeit, nu, tur tā līdz Mocartam varēs dzirdēt. Jā. Ansi, ko jums nozīmē piedalīšanās šādā festivālā, kas, nu, kā arī teica Laura, ir ne tikai muzikāli ļoti piesātināts, bet arī vizuāli un ar ļoti dažādām sajūtām bagāts? Nu, jāsaka, ka šis festivāls savā ziņā ir pavērs man ceļu tieši uz seno mūziku. Tas ceļš aizsākās tieši pirms 3 gadiem arī ar uzvedumu Monteverdi Orfejs, kurā jau man bija maza loma, un lūk, jau pēc 3 gadiem man paredzēts arī koncerts nākamajā dienā, 22. Jūlijā Bauskas pilī. Un šī pieredze, protams, vienkārši ir absolūti lieliska iejusties tā laika mūzikā, tā laika atmosfērā. Un tā iespēja muzicēt ar starptautiski atpazīstamiem mūziķiem, kāds ir arī Mauro. Parunāsim ar Mauro. Mauro, how did you start playing lauta? Can you tell us a bit about your instrument? I began with a classical guitar and then I changed to the early plucked instruments, so lute and in baroque guitars. And Jā, es pirms tātad Mauro spēlēja klasisko ģitāru, pēc tam nu, pārcēlās uz tiem senajiem instrumentiem, taiskaitā arī uz lauta. Because also of the Italian baroque repertoire, which I liked so much. Then I decided to change in order to play basso continuo. So, and I think it's very good choice to have the possibility to play this wonderful repertoire. Mauro pašam ļoti, ļoti patīk itāliešu baroks, baroka mūzika, un, nu, lai to spēlētu, protams, ka ir nepieciešami šie senie instrumenti, un viņš uzskata, ka tā ir ļoti laba izvēle, ko viņš ir izdarījis. Pajautāsim, vai pirmo reizi Latvijā? Are you first time in Latvia? No, it's my, let's say, I don't know, third time. Yeah, I came here in 2014, I think, the first time. With an Italian orchestra, and then the Collegium Musico Riga called me to play Orfeo when we played together, and yeah, it was a wonderful experience, and I'm really happy to stay here in Latvia and to play with such a wonderful musicians. Mauro atgriežas Latvijā jau trešo reizi, pirmo reizi bija 2014. Gadā, tur ar plašāku mūziķu apvienību, pēc tam atgriezās vēlreiz, lai spēlētu šajā muzikālajā uzvedumā. Un viņš saka, ka viņš ir ļoti laimīgs būt un atgriezties šeit atpakaļ Latvijā un spēlēt burvīgiem klausītājiem. Šeit, protams, nav tādu telpu, kā būs tur, kur notiks festivāls, un bet ir
Sveči nav. Ir diezgan daudz gaismas, bet mazu sajūtiņu jūs esat par pagodinājumu mums apsolījuši atnest arī mūsu skatītājiem. Vārds jums. La belle Erminia, sconsolata amante, sopra il caro Tancredi egra piangea, e da bel volto suo tutta trema. Felice ador scendea ed acque fior di sua beltà mancante fiamme d'amor gelo di duol suggea quando ne chiusi lumi ove le visse fermò lo sguardo e sospirando di